klausītājiem! Esam atgriezušies otrā sezona, otrā epizode podkastam Mikrofons. Nekas nav mainījies, joprojām kopā ar jums esmu es, Santa. Un es, Rūta. Un patiešām šī vasara mums ir iesākusies gana dedzīgi, ja tā var teikt, karsti, jo mēs esam sasparojušās un tiešām tiekamies šai karstākajā gada laikā, lai jums nonestu ļoti svarīgu informāciju. Tu jau, Rūta, iezīmēji šo te vasaras tēmu, un man liekas, ka arī šodienas tēma, par ko mēs runāsim, diezgan labi iet kopā ar vasaru un notikumiem, kurus mēs kā mūziķi un ne tikai varam apmeklēt vasaras sezonā. Tieši tā, mēs šodien runāsim par meistarklasēm. Viss, kas ap to saistās, ne tikai Latvijā, bet arī nedaudz ārpus tās. Mēģināsim kliedēt stereotipus, varbūt kādam tādi radušies par to, kas ir meistarklases, kādas var būt meistarklases, kur uzzināt par meistarklasēm un noteikti arī dalīsimies ar personīgo pieredzi. Jā, tāda pieredze mums ir, neviena viena. Šos gadus esam pabijuši gan ārpus Latvijas, gan Latvijā vairākās meistarklasēs un tiešām ir par ko jums pastāstīt, bet es domāju, tiem, kuri varbūt nezina, kas tad ir meistarklases, jeb angliski bieži vien ir vārds workshop, mēs varam tādiem saviem vārdiem pastāstīt, kas tad tas ir. Pirmkārt, meistarklase ir kaut kas praktisks. Tā noteikti nebūs matemātikas vai jebkāda tāda tipa stunda, ko mēs varam iedomāties kā nodarbību. Meistarklase ir praktiskas dabas nodarbība, darbnīca radošā, kur tu vari ne tikai uzzināt daudz ko jaunu, bet arī pamēģināt. Un bieži vien tad arī personīgi priekš manis meistarklase tiešām saistās ar ļoti daudz praktiskām darbībām. Un kā mēs zinām, bieži vien darot kaut ko praktiski, arī tā informācija iespējams pat citreiz labāk nosēžas nekā lasot vai klausoties kādu lekciju. Nav jābaidās doties uz meistarklasi varbūt ar tādu sajūtu, ka es neesmu gatavs, vai man ir bail, vai gluži pretēji, es tagad zinu visu, ko tad man jaunu pastāstīs. Vienmēr tev pastāstīs kaut ko jaunu, vai arī vecu ieterps, teiksim, tādā informācijā vai tādā maisiņā, ka tu beidzot tajā sāksi ieklausīties. Tas ir viens, otrs meistarklase vienmēr novelk mums vismaz vienu baiļu kārtu nost, jo pēc meistarklasēm mēs bieži vien esam burtiskā nozīmē sālpojušies drosmi, lai varētu vai radīt savu mūziku, vai mēģināt eksperimentēt savā izpildījumā, jaunas vēsmas, ienest arī performancēs. Katrā ziņā meistarklase mūs citu vairāk, citu mazāk, bet transformē. Runājot par transformācijām, es domāju, arī mums katrai varbūt ir pirmā atmiņa, Rūta. Man pat interesē, kad bija tava pirmā meistarklase tā apzināti, kur tu atceries, kuru tu apmeklēji? Noteikti vispilgtākā meistarklase, kurā es esmu bijusi, nevis spilgtākā, bet pirmā, ir Saukrasti džeza nometne. Kādreiz tā ilgi, ja nemaldos, pat veselu nedēļu, bija ļoti, ļoti gara. Pirms kādiem 15 gadiem, es domāju, tas bija noteikti. Mēs bijām vēl mazi zaļi gurķi, 11-gadnieki skraidījām un klausījāmies gan vakara koncertus, gan no rīta pa dienu piedalījāmies meistarklašu ķēdē pilnā, sākot ar vokālistu meistarklasēm, beidzot ar ansambļu meistarklasēm un gatavojāmies gala studentu koncertiem, kas bija nedēļas laikā jāsagatavo tev vairāki skaņdarbi un vēl gospeļkoris, bija gospeļkora meistarklase. Manuprāt, neatverams kopā būšanas laiks ar saviem dombiedriem, ka tu neesi ar tādiem, kas varbūt tev vispār, kuram tur kaut kas neinteresē. Mums visiem viss interesē, mēs visi pilnīgi gribējām uzsūkt visu informāciju, ko mums dod. Un visi tie radošie vakari, kad mēs paši džemojām, kad mēs radījām paši savu mūziku, dziesmas, klausījāmies šausmīgi daudz mūziku. Vispār tā visa nometnes atmosfēra bija tikai par un ap mūziku, šajā gadījumā džeza mūziku, un mēs visa nedēļa bija viens liels radošs ritenis, kurā mēs ripojām. Tā bija mana pirmā meistarklase. Bet kā tu izdomāji to meistarklasi aizbraukt? Tu minēji 15 gadu atpakaļ. Tas ir diezgan senāk. Tā bija tava iniciatīva vai tevi pamudināja skolotāji? Kā tieši tu nokļuvi Saukrasti džēzas, kas tomēr ir diezgan specifiska uzreiz izvēle, pieņemsim, meistarklasē pirmajai? Jāpasakās manai tā laika vokālajai pedagoģei Ingai Bērziņai, kura, protams, šo informāciju par to, ka norisinās tādas meistarklases, nodeva visiem saviem studentiem. Un tā jau faktiski no mutes mutē mēs arī par to uzzinām. Tā kā jā, es
uzzināju to no viņas, un pat nedomājot to, kā es tur un ko es tur darīšu, es vienkārši tur devos. Cik forši. Es domāju par savu pirmo meistarklasi, un tas bija vēl senāk, manuprāt, 20 gadi atpakaļ. Man bija burtiski, man liekas, kaut kādi 9, 10 gadi. Tu jau kaut ko saprati? Un es biju iestājusies mūzikas skolā. Es atceros toreiz Jelgavā kora klasē, kas ir dziedāšanas klase. Un, tur es izdzirdēju vispār pirmo reizi vārdu meistarklase. Un, toreiz bija tā, ka pāris studenti, man liekas, ka toreiz jau tie arī bija vecāko klašu audzēkņi, gāja ar kādu konkrētu dziesmu. Un, kā tagad atceros, to meistarklasi pasniedz Aira Rūrāne, ar kur mēs starp citu satikāmies pirmajā mūsu sezonā podkastā. Un, tā bija pirmā reize, kad es vienkārši ieraudzīju, kā tas notiek. Visi sēdēja zālē, un tad pa vienam sauca, kuram ir dziesma līdzi, kurš vēlas pastrādāt ar to. Un tas bija ļoti interesanti. Un, protams, ka es, lai arī biju jauna, bet arī tajā vecumā tas bija ļoti interesanti vērot, kā tas vokālists priekšā iespējams cīnās ar tām problēmām, kuras arī man tajā brīdī bija aktuālas. Un tādu interesantu sajūtu es noķēru. Protams, ka toreiz es nebiju. Es biju gana jauna, un arī, godīgi sakot, bail man bija. Es nevarēju iedomāties, ka es tagad iešu tur visu priekšā dziedāšanu. Tā, protams, ka pagājuši laiki un tādas nākamās spilgtās atmiņas par tādu pirmo, tādu apzinātu meistarklasi, protams, ir mūzikas akadēmijas laikos, kad pie mums brauca dažādi džezisti uz nodaļu pasniegt meistarklases, un tad es sajūtu to garšu, ka pirmkārt nevienmēr ir meistarklases, kurās kāds uzstājas un tā pārējie skatās, bet ka tiešām tiek iesaistīti daudzi. Noteikti par to arī mēs ar tevi, Rūta, parunāsim, kāda veida meistarklases ir un cik ļoti patiesībā meistarklašu pieredze var mainīt tavu turpmāko ceļu un vispār skatījumu uz mūziku. Tā ir, jā, un tāpēc mēs varētu nedaudz ieskicēt šos meistarklašu veidus, jeb formātus, kādus var sagaidīt no tā, aizejot uz kāda pasniedzēja vai pat populāra mūziķa meistarklasi. Dažreiz tā ir tas ievads ir tāds biogrāfisks vai teorētisks. Viņš pastāsta par savu dzīvi, par savu uztveri, kā viņš uztver mūziku, un šie tie uztveres veidi, ap citu, ir ļoti dažādi. Un tu klausies un brīnies. Viens vispār sācis tur baznīcas korī, otrs sācis vispār kā akadēmiskais pianists, tagad pēkšņi džeza vokālists. Ļoti, ļoti dažādas bagāžas katram ir. Un tas ir tik aizraujoši klausīties, ka mēs katrs esam tik unikāls. Mēs nekad nav divu vienādu stāstu kādam pasniedzējam. Tātad šis formāts vienmēr ir arī interesanti paklausīties, kā tam otram dzīvē ir gājis, ko viņš ir mācījies, kur bijis, ko apguvis, ko redzējis. Man liekas, ka šī ir ļoti svarīga daļa, jo kādam liekas, ko tu par sevi stāstīsi, daram praktiski, bet patiesībā meistarklase ir tāda brīnišķīga teritorija, kurā tu vari iepazīt tiešām personību. Un mēs zinām, ir īpaši tādā varbūt radošajā vidē, bieži vien tev ir ļoti svarīgi, kā tu redzi šo cilvēku. Vai tā ir tava muzikālā autoritāte, vai tiešām kāds pieredzes bagāts pedagogs, mūziķis. Un tāpēc, man liekas, tieši šajos ievados parasti ne tikai viņi stāsta par savu pieredzi un ko viņi sasnieguši, bet arī nodzied kādu fragmentu. Tas parasti ir mans mīļākais, jo lielākoties ir tā, es ar tā gribu. Mēs jau vienmēr gaidām, ko tad tu māci parādi, lai mēs zinām, no kā mēs te varam iemācīties. Labi, tas tā, bet, protams, ka meistarklašu formāts var būt, piemēram, tā kā tu teici, ka pa vienam aicina priekšā, ja reiz tu esi atnācis, tātad tu gribi kaut ko sevi iegūt, tu gribi kaut ko iemācīties. Variants A, tu esi sagatavojis kādu skaņdarbu, kuru tu gribi atdziedāt, un tad šis meistarklašu vadītājs komentē vai pamāca vai palabo kļūdas. Visiem redzot, visi tā kā piedalās, bet ir tā kā klausītāji, vairāk skatītāji šim te mācību procesam. Paskaidrojumi varbūt tiešām kāds, kas nekad nav bijis, viņam liekas, kas kur skatās, kurš ar ko strādā. Varbūt ieskicējam, kāds ir tas process šim meistarklašu formātam. Kur viens nāk iekšā? Jā, pastāstam. Pārsvarā tas ir vai viens cilvēks no zāles, vai jau iepriekš, teiksim, sarunāts cilvēks. Kādā reizē, bet būtībā tad ir vienmēr brīvprātīgais, kurš piesakās. Jā. Teiksim. Un tad parasti ir tā, ka ir šis meistarklases vadītājs, šī personība, par kuru mēs runājām. Tad nevienmēr, bet bieži vien būs arī kāds pavadītājs vai pianists, ģitārists, kāds koncertmeistars, tieši tā.
Un tad no visa pūļa, kas ir atnākuši klausīties šo meistarklasi, tad ir vai nu brīvprātīgie, kuri vēlas, lai ar viņiem strādā publiski visu cilvēku priekšā, aicinot to blakus meistarklašu vadītājiem, vai nu iepriekš sarunāts, sagatavots students, piemēram. Jā. Viņš dzied savu repertuāru, ar koncertmeistaru pirms tam varbūt ir izmēģinājis vai ir attiecīgi sagatavots notis. Jā, droši uz meistarklasēm var ņemt līdzi arī notis, ja ir kāds pavadītājs. Un šis meistarklašu vadītājs tad, dara savu darbiņu, noklausās, izsaka komentārus, palabo vienu vietu, otru vietu, tagad pamēģina otrādāk. Un bieži vien meistarklasēs ir jūtams tūlītais progress un izmaiņas. Un, teiksim, ja meistarklašu vadītājs tagad piefiksē un uzkarās uz tās vienas vietas, tad šī viena vieta tiek iztīrīta. Un viņš ar savu to pieeju, savu profesionālo pieeju izdara brīžiem pat brīnum lietas. Citreiz tās izmaiņas varbūt ir minimāls, mazākas. Tas arī, protams, ir atkarīgs no skolēna vai studenta. Cik viņš ir atvērts tam? Jā, un cik viņš ātri uztver vai uzsūc vai saprot, ko no viņa vēlas. Pie tam vēl, ja meistarklases bieži vien ir angļu valodā, un tad angliski varbūt mēs kaut kādas definīcijas vai īpatnējas, kaut kāds īpašākus vārdus, mēs tā kā varam neuztvert uzreiz. Bet tas ir interesanti arī to visu vērot no malas. Ja tu ar to nodarbojies, tad vispār tas ir interesanti laiks paskrien vējas pārniem. Savukārt otrais formāts ir tāds, kur nevis viens cilvēks aizved visu meistarklases priekšā, bet tie var būt vairāki. Un tie ir brīvprātīgie klausītāji, kuri jau rokas, jau trin, jau notis rokās gaida, kad varēs doties un parādīt, ko tad viņi māk, kā viņi māk nodziedāt. Un skatoties, cik meistarklase ir gara, cik var paspēt, tik arī aiziet priekšā. Visbiežāk Latvijā ir novērots, ka cilvēki varbūt ir tik kūtri sākumā, negrib iet, vai varbūt ir viens aktīvais un tad pārējie tādi mazāk. Tāda varbūt arī mūsu mentalitāte bieži vien uz daudziem procesiem, kad ļoti gribas, bet varbūt to pirmo soli varbūt grūtāk spērt, bet tu vienmēr esi drosmīgs. Viena no pirmajām, kad tu esi bijis kaut kādos sākumos, protams, ka tu neies, tu pagaidīsi, ka kāds cits tur aizies, bet tev iekšēji visu laiku gribās. Tā kā jam sesija. Jā, bet jo tu vairāk apmeklē meistarklases, jo tu paliec drošāks un jo tu arī vairāk saproti, ka tas ir priekš tevis. Galu galā bieži vien meistarklases ir pa maksu, tu maksā naudu, tātad tu vari izmantot iespēju, ka tevi palabo, tevi komentē, tu uzzini, ko cilvēks vispār no kaut kādas Eiropas vai pat trešās pasaules valsts par tevi domā, par tavu balsi un teiksim, ko viņš tajā sadzird. Tas ir ļoti interesanti. Jā, un tu minēji par to, ka var nākt ar savām notīm, bet nevienmēr, jo arī citreiz ir šādi meistarklašu formāti, kur jau pats meistarklases vadītājs ir izstrādājis, teiksim, sistēmu, kā integrēt vairākus vai pat visus dalībniekus. Piemēram, esmu bijusi arī uz meistarklasēm, kur ir, es gribētu teikt, pie 30 vokālistiem vienā istabā, un tad meistarklašu vadītājs izspēlēja kaut kādu konkrētu uzdevumu, aktivitāti, konceptu caur mums visiem, un tas varbūt arī palīdz tādiem cilvēkiem, kuriem varbūt ir tādas bailes, ka viņi negrib varbūt dziesmu dziedāt vai kā, bet tāpat laikā tiek katrs integrēts un tas arī ļoti, ļoti atraisa. Tas varētu būt tāds tā kā grupas meistarklases tāds veids. Jā, bieži vien tiek iemācīta, teiksim, kāda daudzbalsīga dziesma, vai tev ir jātur kāds savs patterns, vai pāri kāds improvizē, vai vienkārši tiek iemācīts, teiksim, kaut kāda dziesma meistarklašu laikā. Tas var būt ļoti, ļoti dažādi. Jā, tāds saucamais circle singing ir vispār ļoti populārs koncepts, vismaz džeza mūzikas tādās meistarklasēs, jo pārsvarā tās ir par improvizāciju, un tad, man liekas, ka tāda ļoti pateicīga augsne. Un, protams, arī mūsdienu laikmetā jāmin, ka meistarklases formāts var būt arī tiešsaistē, jeb caur Zoom, digitāli, caur video. Un, lai arī tas liekas, ka tu jau nesajūti to enerģiju cilvēka vai kā, bet patiesībā sakot, es arī esmu pieredzējis labus piemērus. Songwriting meistarklase, kas notika Zoomā ar vienu brazīliešu džeza dziedātāju.
ļoti interesanti, un arī tādā veidā tu vari papildināt sevi, pieņemsim, ieraugot, ka tur tālu notiek meistarklase, un tu iespējams uz viņu nevar aizbraukt. Bieži vien šīs tieši tālās meistarklases piedāvā iespēju arī digitāli sastapties ar mākslinieku, un vispār kopš pandēmijas laika ļoti ir aktualizējies arī digitālais piedāvājums meistarklasē. Tā kā, to veidu ir daudz, un pateikt, vai šis ir īstais tas vai tas, man liekas, būtu ļoti pāragri spriest cilvēkam, kurš vispār nekad nav bijis. Un cilvēkiem, kuri ir bijuši, man liekas, viņi saprot, ka katram formātam ir tā sava burvība un nevarētu izcelt, kurš ir labāks vai sliktāks. Bet kurš ar tev formāts labāk patīk? Es pieļauju, ka tu esi bijusi gan uz tādu, gan uz tādu. Noteikti, ja man tā jāizvēlas, tad noteikti tā kā klātienē, ja mēs runājam par tādu dziedāšanas aspektu. Un man laikam patīk šīs improvizācija veida meistarklases, tātad, kur ir iesaistīta, es pat neteiktu, varbūt, ka 30 vokālisti, bet tāda saspēle, kad, pieņemsim, man ir jāsadziedās, jāsadarbojas ar instrumentālistu grupu, vai, teiksim, vēl 2 vokālistiem. Tādas improvizatoriska tipa meistarklases, man liekas, mēs arī ar tevi esam bijuši, un man ļoti patīk, jo tas ir kaut kas, ko es ikdienā retāk pati sajūtu, un man liekas, ka caur tādu, man liekas, kad tu labi pateici aspektu par to, ka bieži vien mēs ejam uz tādām meistarklasēm, ko mēs kur māca to, ko mēs ikdienā nevaram iemācīties tik daudz, un, teiksim, tā pati komunikācija uz skatuves. Man liekas, ka ļoti daudziem vokālistiem tas klibo, pieklibo. Vispār komunikācija ar mūziķiem, ar grupu, bandlīdings. Svešiem pazīstamiem vienalga, bet meistarklasēs bieži vien no tās komforta zonas, ka tev tagad ir pilnīgi sveša bundzinieka vai pilnīgi sveša basists, tagad tev ir kaut kas viņam jāprāda, un tu saproti, ka jūs jau varbūt nerunājat vienā valodā, tu pat varbūt nezini, kā viņi sauc, bet tev ar viņu ir jāsakomunicē. Tad meistarklases ir tā vieta, kur tu to vari. Tas jau ir tāds tā kā liels mēģinājums. Tas nav nekādas sacensības, tas nav konkurss, tas nav tā kā tu klausies, šitas nemāk dziedāt, šitas māk dziedāt. Tur nav nekāda vērtēšana, tur ir viens otru tā kā atbalstīšana. Atbalsta grupiņa. Tiešām piekrītu tev. Bet tāda spilgtākā meistarklase, kas tev ir bijusi pie kāda granda vai mentora, iedvesmotāja? Noteikti, ka bijuši vairākas. Tāds pirmais, kas man atceros, pilnīgi salauza kaut kādu manu līkni, bija ar Vladimiru Čekāsinu, kad mēs ar Rūtu arī bijām kopā Lietuvā. Tas bija kaut kāds 7 gadus atpakaļ, Lietuvā, Viļņā. Mēs satikāmies ar tādu free džeza leģendu Vladimiru Čekāsinu, un tā bija mana pirmā pieredze. Atceros, kā tagad pirmajā kursā gāju, un es knapi vispār esmu sapratusi kaut kādu skata, vokālu improvizācijas, vispār kādus pamatus, un man jau brīvā improvizācija. Viņš gan nemācīja skata pamatus. Tur bija tālu no tiem, bet tāda domāšana, tas man ļoti ir iesēdies atmiņā, un noteikti tāds otrais vilnis man ir bijis Voisingers meistarklasēs, kuras notika Polijā. Atceros pirmo reizi, kā aizbraucu. Tur bija tādas vairākas spilgtas emocijas. Viena no tādām meistarklasēm bija ar Davidu Links, kurš ir ļoti labi pazīstams Eiropā džeza vokālists, un viņa meistarklase bija ļoti par tehniku. Atceros, kā tagad, kā viņš mācīja šos te saucamos vingrinājumus little, priekš skata, lai mēles muskultūras, mēles gals strādātu. Kā tagad atceros, un viss. Un tev atliek vienreiz to dzirdēt, un viss tu to sāc praktizēt, un viss. Un droši vien vēl tās pāris pieredzes spilgtās, kas bija tur vispār ar tādu brīvo improvizāciju. Laikam vienkārši improvizācija man bija tāds liels bloks, kam kāpt pāri, tāpēc varbūt arī šīs te pieredzes tieši saistībā ar šāda tipa meistarklasēm man bijuši ļoti, ļoti dzīvi mainošas. Un kā ar tevi? Tāda spilgtāka atmiņa vai grandi, tā kā tu minēji? Ir bijuši vairāk, ir pat bijuši tādas meistarklases, kurām es īsti godīgi neatceros, kā sauc šos te pasniedzējus, bet tās ir bijušas ļoti, ļoti tādas iedvesmojošas, bet 2 man ir palikušas spilgtas prātā atmiņā, kad mēs ar meiteņu bariņu braucām uz Tallinu, uz Tallinas konservatoriju, Tallinas universitāti. Jā, mūzikas akadēmija, viņiem teātra mūzikas akadēmija respektīvi, tajās telpās notika Bobija Makferina meistarklases. Tēma bija par un ap kora dziedāšana, ansambļa dziedāšana. Es domāju, Bobijs Makferins, tā kā wow. Protams, ka es braukšu. Mēs braucām vēl Arta Jēkabsone brauca un Katrīna Dimanta un Lība Ēca. Mēs bijām tādas 4 meitenes, kas devās.
Absolūti, tas bija gana sen. Es biju tikpat zaļa, cik Saukras džeza nometnē pirmajā, bet man bija vienalga, jo es biju tik excitēta, ja, ka viņš aicināja 3 cilvēkus priekšā ar viņu improvizēt. Es zinu, ka es to nemācēju tajā laikā. Labi, manuprāt. Es neatceros, kurā kursā es gāju, varbūt 2. vai arī kaut kāds pats pirmsākums. Es nevaru šo laist garām. Tas ir tas, ko es nevarēju laist garām. Es nenobijos ne uz mieru. Aizgāji? Es aizgāju. Es, Arta, vēl viena meitene, man liekas, tur vietējā, un tas Bobijs. Un mēs sēdējām tādā kvadrātiņā viens pret otru. Tā ir maģija. Tu nevari aprakstīt. Pat tad, kad tev šķiet, ka tu nemāki, tu māki. Tas ir, tu skaties, un tu pēc tam laimē. Tā, kad tu organiski nobeidz to improvizāciju kopā, tu skaties uz Bobiju, tu skaties uz meitenēm, un visi bija kaut kādā lidojumā, un tu atver acis, un tev gribas raudāt no laimes. Tas bija tā brīža emocija, ko tu nekad nemūžam vairs neatkārtos. Tā bija viena ļoti spilgta atmiņa. Un otra bija, Voicingers noteikti ir. Bet Latvijā tagad Latvijā Voicingers sanāk pirms 3 gadiem, bija pirmo reizi. Jā, tā bija absolūti man jauna pieredze, un es pēc šīm meistarklasēm biju vienkārši pilnīgā planējumā. Es stāstīju visiem, ka es jūtos tā kā tāds izrevēts dārzs bez nezālēm, bez nekā, ka es biju gatava vienkārši pat taisno lidot. Bet kas notiek ar dārzu, ja viņi nekopja, viņš aizaug. Līdz ar ko arī es jūtu, ka tās nezālītes atgriežas manī, un varbūt ka tā vide vairs nav tik intensīva, kā tas ir meistarklasēs dienā, ka tu esi visu laiku tādā lidojumā, bet tad tas lidojums beidzās. Bet noteikti ar šo lidojumu cenšos kaut ik pa laikam piekopt un atjaunināt. Jā, man liekas, ka tā ir tāda laba atslēga, noslēdzot arī varbūt tādas mūsu spilgtākās sajūtas, jo viņas ir tiešām daudz, un es ticu, ka šogad laikā mums katrai ir vienkārši 10, 11 meistarklases, kuras ir tiešām atstājušas lielu iespaidu. Bet man patīk tā doma, ko tu pateici, ka to, ka tu esi meistarklasēs, tas jau iespējams neizmaina tagad, ka tu visu laiku tā jutīsies, bet tas tevī iesēja šo te sēklu, šo te jauno domu par to, ka, bet hei, rekur, es varu tā, un īstenībā uz mūziku var raudzīties tā, un man liekas, ka tie ir tie iespaidi, kurus tiešām, tu bieži vien nevari noķert tādā ka nav tā, bet ir tā. Jā, un tas jaunais iespējas, un varbūt tieši tā informācija, varbūt, ka tu viņu pat esi intuitīvi zinājis, bet tu dzirdi no malas, ka kāds jauns mākslinieks, mūziķis to pasaka un parāda, un to nevar īsumā vārdiem aprakstīt, bet mēs ceram, ka kādu daļu mēs nodevām jums šīs sajūtas. Pameklēsim tālāk, kur tad īsti meklēt meistarklases. Piemēram, viens ir, ja tu studē, tu noteikti tevi par to informē. Tas ir vairāk kā zināms, ka visiem studentiem tiek izsūtīti e-pasti, tīpaši Latvijas robežās esošajās meistarklasēs, ka ir atvērtas pieteikšanās. Bet, ja tu nekur nestudē, ja tu esi, piemēram, kā sauksim, freelancers, kuram patīk, bet varbūt viņš tur nekur nestudē. Noteikti tas ir vai nu kāds paziņa draugs, kurš studē, vai, protams, Google arī visnotaļ ir informācija. Tu uzraksti, piemēram, vokālās meistarklases, tad, protams, kad atverās vairākas, gan apšaubāmākas, gan varbūt tādas... Protams, vienmēr vai kritiski arī to izvērtēt, bet... Jā, tu vienmēr paskaties, kas tur pa pasniedzējiem, kas tevi interesē, jo bieži vien, ja tev ir pasniedzēji, kur tevi interesē, tad tu noteikti, respektīvi, kuri tev neinteresē, tad tu vari apsvērt arī nepiedalīties tādās. Tieši tā. Un trešais variants, kā uzzināt par meistarklasēm, ja tu neesi students, tad tev nav pedagogi apkārt, ja tev nav kāds pazīstams draugs, kurš nodarbojas ar mūziku, kurš tev varētu kaut ko ieteikt, un ja Googlē nevari atrast pareizo, vai tu nezini, kura ir īstā, tad, man liekas, ļoti labs tāds priekšrocības instruments mūsdienās ir internets un tāds tiešs kontakts, kur tu vari dabūt ar kādu konkrētu mākslinieku, vai pieņemsim dziedātāju, piemēram, Instagramā uzrakstot vai Facebookā. Tu redzi, ka šis cilvēks, viņš pats ir bijis meistarklasēs vai mākslinieks. Piemēram, es nezinu, ja man vai Rūtai uzrakstītu kāds sveiki, vai jūs ziniet, varbūt, kur ir kāds meistarklases, mēs abas ar lielāko prieku atbildētu un ieteiktu, un tādas kā mēs, ir tiešām daudzi atvērtī mūziķi, kuri tiešām ir gatavi dalīties, palīdzēt, tāpēc, man liekas, arī no šī fakta noteikti nevajag kautrēties
baidīties, uzrakstīt arī kādam nepazīstamam māksliniekam. Un noteikti būs iespēja, kā tikt un atrast to savu meistarklasi. Runājot par savu meistarklasi, kā lai tu zini, kura tad tev būs noderīga, kura nē. Šeit mēs varam parunāt par žanriem. Tā ir tā burvība, ka, ja kādam liekas, manā žanrā iespējams nav meistarklases, nu, pilnīgi noteikti tā nav. Es domāju, ka visās, un ir zināms, ka visos žanros, visās stilistikās ir meistarklases un pat par ļoti konkrētām lietām. Piemēram, zinu, ka Latvijā pāris gadus atpakaļ bija meistarklase par ekstrēmijām vokālajām tehnikām. Tad growli, viss pārējais, ko pasniedz viena pasniedzēja, pat tādās ļoti, ļoti šaurās, nišīgās tēmās. Rifurānu meistarklases, tāpat arī pa improvizācijas meistarklasēm, pa kurām mēs runājam. Ļoti, ļoti dažādas tēmas. Elpošanas meistarklases, starp citu. Tu esi bijis kādreiz kāda elpošanas meistarklase? Aleksandra tehnikas vai? Nē, jo Aleksandra tehnika man mācīja akadēmijas laikos. Tur es tos pamatiņus esmu apguvusi, bet ik pa laikam ir. Jā, ik pa laikam ir. Jo tas, man liekas, arī interesanti, ka ļoti, ļoti šaurās tēmās, varbūt, ka tev pat neinteresē viss konkrētais žanrs, bet kaut kāda konkrēta lieta, pat tik smalkas ir šīs tēmas, atliek tiešām vienīgi meklēt un atrast, bet, nu, ja mums būtu jautājums, vai meistarklases ir visos žanros, atbildi noteikti ir jā, tieši tā. Tā gan ir. Un es domāju, vēl mēs runājam par to, pirms tam aizkadrā mēs runājam, vai mums kā džezistēm, džeza vokālistēm vajadzētu apmeklēt akadēmiskā vokāla meistarklases. Protams. Protams. Jā. Šis arī ir tāds moments, par kuru liekas, nu nav manas meistarklases tuvumā kaut kur, tur kaut kādas akadēmiskās dziedāšanas. Es jau nedziedu akadēmiski. Nekā nebija. Ir jāiet, ir jāskatās, jo ļoti bieži tieši to arī var iemācīties no citas žanra aspekta, vispār no cita rakursa. Tikpat labi tu kā vokālists vari apmeklēt instrumentālista meistarklasi, ja? Kas, man liekas, arī, nu, ja mēs tā arī džeza mūzikā ārkārtīgi svarīgi šī instrumentālā domāšana, kaut kāds jauns paņēmiens aizķera par to, kā varbūt šis instrumentālists domā par harmoniju, kas arī tev kā vokālistam var palīdzēt. Tāpēc bieži vien pat, nevajag ierobežoties ne žanros, ne arī instrumentos. Es esmu bijusi uz vairākām instrumentālas meistarklasēm, un jāsaka, ir bijušas gan tādas, kas varbūt, bija drusku vokālistiem garlaicīgas, vai viņi tiek tā kā apdalīti tajā informācijas plūsmā, ko tas instrumentālists sniedz, bet ir arī bijušas meistarklases, kurās vokālisti tiek pat iesaistīti, un ja tu ej un tu zini, ka tev ir konkrēti jautājumi, piemēram, kurus tu vari uzdot, jo tas vienmēr ir atļauts uzdot jautājumus sev interesējošus, tad vienmēr tās meistarklases izvēršas gana produktīvas arī par vokālistiem. Tur jau tā lieta, jo viens ir jautājums par vokālo tehniku, ja tu prasīsi tur, nezinu, basistam vai bundziniekam kaut ko par vokālo tehniku, visticamāk, tu nesaņēmis atbildi. Bet ja tu prasīsi kādus tādus muzikālu tipu raksturu jautājumus vai par improvizāciju runājot, vai par ritmu, ko starp citu bieži vien varbūt pat vokālistu meistarklasēs, varbūt ritms būs ar kaut kādiem māksliniekiem sekundārs, jo lielāks fokus uz kaut ko citu, tad tieši no instrumentālistiem tu vari smelties tādu bagāžu jaunu, starp citu arī vingrinājumus. Es no kontrabasista meistarklases neatceros, no kura mūzikas akadēmijā iemācījos pavisam jaunus veidus, kā ar metronomu trenēties. Jo tas kontrabass ir tāds pats instruments kā balss, kuru tu vari tajā konceptā tiešām trenēt un attīstīt šo sajūtu. Tā kā, nav par to jābaidās. Visnotaļ instrumentālistu meistarklases no tām nav jābaidās, un vokālistiem uz tām ir jādodās. Pat ja daži skatās ar šķību aci, vienalga, tu ej priekš sevis, nevis priekš kāda cita vai vienalga. Pareizi? Absolūti, jā. Mēs sākumā jau runājām, ka tas meistarklašu formāts kā tāds, ka viņš atšķirās no skolas, bet ja mums tā kā, ko tad tās meistarklases sniedz, ja tu, teiksim, jau mācies skolā? Tu taču visu laiku mācies, pieņemsim tādā mūzikas skolā, vidusskolā vai vokālajā studijā. Iedomājamies, ka tas ir tāpat kā aizbraukt uz ārzemēm.
Mēs aizbraucam uz ārzemēm, mums ir jauna iespaide, mums ir jauna istaba, mums ir jauni cilvēki apkārt, jauni ēdieni apkārt, un tas pats ir meistarklasēs. Patiesībā, jā, mēs varbūt apēdīsim Itālijā picu tādu, un arī Latvijā mēs apēdīsim picu, bet šīs picas būs atšķirīgas. Un man liekas, ka līdzīgi ir meistarklasēs. Varbūt dažreiz tev pasaka to pašu, bet pilnīgi citādāk. Tu beidzot sadzirdi, vai beidzot kaut ko citu vispār no tā iemācies, vai tieši pretēji pavisam kaut kāds ārpus taviem domāšanas rāmjiem, standartiem, informācija tiek tev iebelst pa galvu burtiski. Ja? Un man liekas, ka tāpēc meistarklases ir svarīgas, ka tu apskati visas iespējamās šķautnes, kādas mūzika vispār var vien dot, un tās ir bezgalīgas. Un tāpat kā meistarklases, viss, ko tev var iedot, nekad divreiz neatkārtosies vienā un tajā pašā. Cilvēki, viņi jau nekad nebūs vienādi, un arī šīs personības, kuras pasniedz, viņas vienmēr, kā katra no šīm personībām, būs unikāla, un ar vienu tev līdzīgi kā cilvēkiem ikdienā, vienu varbūt vairāk saskanēs, ar otru mazāk, bet tā iespējamība, ka tu nonāks pie jaunām atziņām, tas ir fakts. Jā, un arī vide, ka tu pamaini vidi līdzīgi, vai tu visu laiku mācies savā istabā, vai tu pamācies bibliotekā, tāpat arī meistarklases, vai tu mācies pie sava pedagoga, kurš varbūt tev jau vienā brīdī tu vairs viņu neklausies, jo viņš visu laiku tev maļ vienu un to pašu, jo galā jūs visu laiku tiekaties. Tad meistarklasēs tu beidzot pēkšņi satiec svešu cilvēku, kurš tev pasaka, teiksim, viņa viedokli par tavu vokālu, vai to, kā tu performē, vai to, ko tu varētu pielabot, vai to, ko vispār, uz ko viņš vērš uzmanību, ka tu sāc klausīties, jo ir nomainīta vide, ir apkārt citi cilvēki, cita enerģija, ja, cits vispār cita sajūta, un ticiet man, cilvēki meistarklasēs nav tādi paši kā cilvēki klasēs. Bieži vien viņi dzied citādāk, kustās citādāk, runā citādāk. Viņi iet pāri savām uztraukuma robežām, jo, piemēram, ja ejot pie savu pedagogu, tev vairs nav uztraukuma. Nav uztraukuma, un man liekas, ka tomēr tajā brīdī, kad tu jau, teiksim, ar kādu konkrētu pedagogu gadiem strādā kopā, šī auss, kura mēdz notrunāties, tas ir pavisam dabiski, jo mēs ikdienā strādājam pie tik daudzām niansēm. Tomēr skola un izglītības iestāde tomēr ir tāda sistēma, kur ir konkrēts repertuārs, deadlines un iespējams pat tas process ar pedagogu mēdz būt ļoti, teiksim, tādā jau savā robā, savā režīmā. Un tad, man liekas, tāda meistarklase ir brīnišķīgs veids, kā tiešām dzirdēt viedokli no malas, jo, teiksim, cilvēks, kurš tevi dzird pirmo reizi, noteikti dzirdēs citas lietas nekā pedagogs, kur tu strādā, pieņemsim, 3 gadus. Ja? Un arī tā tava pieredze, ja? Ka tu neesi varbūt tādā skolas nodarbības ietvarā, iespējams, arī jau sevi ar laiku ieprogrammējies ar kādu noskaņojumu, tu nāc, ko tu darīsi, kā tas būs, ka tu arī tādu plašāku lauku tver. Un man tas īstenībā bija tāds saucamais game changer. Ļoti vispār vissiltākās atmiņas no mūzikas akadēmijas laikiem. Protams, studiju process ir viens, bet godīgi sakot, es varētu tādus veselus 50% likt tieši no tā, ko es ieguvu no meistarklasēm, apmaiņas braucieniem, šī tāda radošā, praktiskā pieredze, ko es guvu ar citiem cilvēkiem, jo tā informācijai tomēr ir cits svars un kaut kāds tāds cits impakts uz tevi. Šī informācija meistarklasēs ir neatsverama. Jā. Viņai ir tāds svars, ka viņa ir neatsverama. Viņa neatsverama, absolūti. Tā ir. Tas ir, ja tu vispār vēlies veidot savu muzikālo karjeru, savu muzikālo vispār redzesloku, dzirdesloku, meistarklases ir tā vieta, kur noņemās klapas no acīm, un tu vari beidzot ieraudzīt pat bišķiņ ne, bet daudz lielāku, plašāku spektru, ko vispār mūzika tev var sniegt. Tu nevari dzīvot visu laiku savā mazajā, ērtajā burbulītī. Tev ir jāķer pārējie burbuļi, tev ir jāaudzē savus burbuļus, lai tev ir kur lidot, ir kur ķert, ir kur grābt. Tā es uzskatu par meistarklasēm. Ja man būtu daudz laika un viss brīvs, es iet uz visām meistarklasēm. Man, protams, ir bijis arī tas prieks un gods vadīt meistarklases arī tev, Santa. Un tas ir pavisam atkal... Tā ir cita epizode. Bet tāpat laikā tas arī ir, tā arī ir mācīšanās. Jā, līdz ar tavu mācīšanu tu mācies no cilvēkiem, kurus tu satiec, tas ir arī burvīgi, bet ja tu esi tas klausītājs, tad tu
it kā relaksēti, bet tomēr intensīvi sūta sevī to jauno informāciju. Tieši tā, man liekas, tas ir vienmēr tāda divvirziena spēle, jo tev liekas, tu nāc, varbūt esi satraucies, viss ir jauns, un tev liekas, tas meistarklašu vadītājs, viņš jau viņus visu laiku vada, viņam jau nekas, bet patiesībā sakot, tieši tik dzīves ir tas process, jo ar tiem pašiem voice-singers pedagogiem es arī esmu runājis, kuri brauc tur katru gadu pa 10 valstīm, un katrā vietā ir citi cilvēki, citas problēmas, cita mentalitāte, cita muzikalitāte, un tas vienmēr ir tik ļoti dzīves process, un tieši arī tas, kad ir tās daudzās kultūras, man liekas, ka mēs tomēr dzīvojam salīdzinoši nelielā valstī, konkrētā reģionā, man liekas, mums pat ir tāda vitāla nepieciešamība, lai mēs paplašinām to savu redzesloku, viedokli, cilvēki, kuri mācījušies vispār kaut kur citur vai pēc citas metodikas, citu principu, ja? Tāpēc, jā, man liekas, tas tāds vispārīgs. Un, starp citu, tu nekad nevari zināt, jo bieži vien arī meistarklasēs izveidojas dažādas sadarbības, jaunas draudzības muzikālas. Es kā tagad atceros Rūta tavu un Ievas Karēvičs performanci koncertā, kuru jūs improvizējāt, man likās, ka jūs tajā brīdī esat vienkārši satikušās liktenīgi, kaut kur jums visi elektroni saslēdzās, un bieži vien tas tiešām var arī izvērst kaut ko nākotnē. Jā, tā ir, un šis projekts arī nekur nav nolikts dziļi plauktā, bet tas par to dārzu, ko es teicu, ja tas dārzs būtu, ja tas būtu viss tas rakts uzreiz, tās jaunās puķis stādītas, ja, bet tad, jā, bet tagad drusciņ tas dārzs ir, kā teikt, noplacis, un tāpēc man patīk tā ideja, kā tu vari atrast kā tu enerģētiski vari ar kādu saslēgties momentāli. Tā nekad ļoti, ļoti reti kaut kādā klasē vai stundā tas notiek, jo tur ir tīri tāds tehnisks, varbūt pat netik ļoti emocionāls darbs, manuprāt. Meistarklasēs bieži vien iznāk, citam izlaužās smiekli, citam izlaužās asaras. Tā ir kā terapija. Tas ir tā kaut kāds, tāpēc es saku, tā ir transformācija. Nav jābaidās, ka tas ir kaut kāds sektantisks, kaut kāds rituāls vai vēl kaut kas, bet caur mūziku, kas pati jau par sevi ir ļoti iespaidojoša, ja? Kas var iespaidot cilvēkus, mainīt cilvēkus. Galu galā mūzika ir arī eksperimentēts ar to, kā klasiskā mūzika, ko viņi uz smadzenēm kā iedarbojas, kā rock mūzika iedarbojas un tā tālāk. Un tas viss notiek arī šajās meistarklasēs. Jā. Tātad mēs esam, cerams, jūs ievilinājuši lielajā meistarklašu pasaulē, tāpēc mums būtu jāpasaka, kādas tad meistarklases Latvijā vispār notiek un kuras jums ir iespēja apmeklēt gan šajā vasarā, gan varbūt, ja kāda ir nokavēta, arī nākamajā vasarā. Jā, Saulkrasts Džez tik tiešām ir, var teikt, meistarklašu veterāni, un paldies viņiem par to, ka joprojām šo tradīciju uztur. Arī Rīgas ritma organizē dažādas meistarklases, bieži vien tiešām ar lieliem vārdiem. Līdz ar to jāsako līdzi, kādi vārdi šogad un arī turpmāk. Turpat arī atrodas Šķiuņa džess, kurš būs vasaras izskaņā no 21. līdz 24. augustam. Starp citu, Rūta arī pagājušajā gadā tur bija pasniedzēja. Kā tur gāja? Tur gāja burvīgi, atkal tā pati atmosfēra, studenti un visa tā zupiņa, kurā mēs 3 dienas kopā vāramies, ir forša, jo ir arī studenti ne tikai no Rēzeknes, ne tikai no citām mūzikas skolām Latvijā, bet arī no Lietuvas. No Lietuvas ir pārstāvēti gan pedagogi, gan studenti. Un kopumā šis pat skaitās tāds internacionāls projekts, internacionāls meistarklases, kur atkal tu vari nedaudz pasmelties to lietuviešu tādu ekspresivitāti, tādu, un tad mūsu latvieši tādu nedaudz tādu pietāti, un tad tas kopā ļoti forši samiksējās. Un, man liekas, ļoti laba tāda atslēga gan Saulkrastiem, gan Šķiuņas džez, ka šīs meistarklases notiek ārpus pilsētām, lielpilsētām, tad ir tāds dabas pieskāriens, tu tomēr arī brauc, tu dzīvo tur uz vietas, man liekas, arī tur tāda vesela maģija, ne tikai būt meistarklasēs, bet varbūt pat tādā, visā tajā nedēļas tusiņā. Noteikti. Katru vakaru ir koncerti, katru vakaru ir džems, tas jau ir pievienotā vērtība visam, ko tu dienā esi samācījies, tās meistarklases, ka tev kūp galva, ka tu vari viņas izlikt un apsmadzeņot, teiksim tā, vakara gaitā. Mums ir vēl viens foršs meistarklases, kas norisinās Ventspilī.
Ventspils Grūva arī jau vairākus gadus norisinās meistarklases, kur arī ir gan latviešu pasniedzēji, gan ārzemju. Meistarklases Ventspilī norisinās no 26. līdz 30. augustam. Mēs zinām, ka vokālo departamentu šogad pārstāvēs vokāliste Līva Dumpe, kura pat ir izdevusi arī savu albumu. Jā. Runājot par albumu. Runājot par albumu, atsaucoties mūsu pirmo epizodi. Un runājot par tavu klātbūtni, Rūta, meistarklasēs, es dzirdēju par tādu meistarklasi Ceļš uz lielo skatuvi. Kas tur plānojas? Jā, tur var paspēt līdz 15. jūlijam pieteikties, ja jūs vēl skatāties šo sēriju agrāk par to. Tad no 22. līdz 24. jūlijam kultūra telpā Auss norisināsies radošā dienas nometne bērniem un jauniešiem vecumā no 10 līdz 15 gadiem, kur būs vairākas meistarklašu lektori, tādi kā Kato un Dagnis un Roberts no grupas Citi zēni, arī es un Jānis Ķirsis runās par komponēšanu. Būs ļoti daudz tiešām radošu pārsteigumu un meistarklašu. Tam vēl var pieteikties, un tas arī būs forši. Forši, kas mums vēl Latvijā? Es zinu, ka Arta Jēkabsone kopā ar zviedru dziedātāju Lizelote Osblom arī veidos tādu vokālo retrītu. Līdz ar to šovasar tas norisināsies. Par datumiem gan neatceros, bet droši vai nu Artai vai Lizelotei var Instagramā uzrakstīt. Viņas noteikti padalīsies ar informāciju par to. Jā, protams, ka gan vokālās studijas atsevišķi privāti veido dažādas meistarklases, pieaicinot gan Latvijas, gan ārzemju vieslektors, ja tā var teikt, arī aģentūras Zvaigznājs un tam līdzīgas iestādes veido gan dziesmu rakstīšanas nometnes, gan vokālās meistarklases dažādas. Jā, un arī tāda varbūt džeza un improvizācijas mīļotājiem bieži vien arī starptautiskās džeza dienas organizētāji par godu šai dienai arī organizē ar starptautiskiem māksliniekiem meistarklases. Tādēļ arī tam ir vērts pasakot, tātad starptautiskā džeza diena ir 30. aprīlis, tātad zinām, ka ap to laiku pavasarī arī var tikt pie meistarklasēm. Ja jūs nepagūstat atbraukt uz kādu no Latvijā piedāvātajām meistarklasēm, tad noteikti jums ir atvērta visa plašā pasaule. Jo šāda tipa meistarklases notiek visur. Jā, burtiski visur, visā pasaulē. Mēs noteikti neizcelsim kādas konkrētas, jo tiešām to ir daudz. Ļoti dažādos žanros, dziedāšanā, instrumentu apguvē. Un parasti to ir ļoti ērti atrast arī internetā. Var ierakstīt vienkārši workshops in Europe, workshops in United States. Var arī atsevišķi žanru vai pop workshop vai jazz workshop un tam līdzīgi. Un arī, ja neizdodas atrast, rakstam kādam profesionālim vai pazīstamajam, kuru mēs zinām, kuri varētu palīdzēt vadīt šo te procesu, kā atrast, varbūt kāds, kurš jau ir bijis kādās ārzemju meistarklasēs, tā ka tiešām informācijas ir pieejams ļoti daudz. Bet, ja jūs gribat mūsu kādu meistarklasi, mēs jau te smejamies, protams, bet tas ir tāds mazais sapnīts, ko mēs iespējams... Smejamies, bet īstenībā viss jau gatavs. Viss ir gatavs. Mēs esam gatavībā arī, kā podcasts Mikrofons komanda, arī sniegt meistarklases par dažādām tēmām arī jums. Tāpēc, ja ir interese savā skolā, savā studijā vai jebkamā citādā formātā dzirdēt un pieredzēt mūsu meistarklasi, mēs esam absolūti atvērts piedāvājumiem. Droši rakstiet mums privātas ziņas, un mēs uz tām noteikti atbildēsim. Katrā ziņā meistarklašu pasaule un koncepts ir ļoti bagātīgs. Mēs ceram, ka pa šo epizodes laiku mēs nedaudz jūs ievedām tajās sajūtās un varbūt pat tādās realistiskās ekspektācijās, ko sagaidīt no meistarklasēm. Es domāju, ka šī epizode būs nedaudz īsāka kā pirmā, kurā mēs aizrunājāmies daudz un dikti par albumu, bet es domāju, ka mēs izstāstījām gana daudz un strukturēti un salikām jūsu galvā arī tā nedaudz pa plauktiņiem informāciju, kas būtu jāsagatavo vai kas nebūtu jāsagatavo, kas būtu jāsagaida no meistarklasēm.
kas ir tas, ko jūs vēl varat darīt meistarklašu sakarā vai paspēt kādai pieteikties. Es noteikti domāju, ka pat tām meistarklasēm, kurām ir beidzies pieteikšanās termiņš, atkal var uzrakstīt un kaut ko sarunāt. Absolūti, tieši piekrīt. Ja redz, ka deadlines ir beidzies pieteikšanām, bet tu redzi, ka meistarklases būs, vienmēr ir vērts uzrakstīt, jo man liekas, ka vispār šajā nozarē ļoti atvērti darīt griboši cilvēki, un ja arī tu esi darīt griboši un ar vēlmi uzzināt, tad, man liekas, tā ir tāda lieliska sadarbība, kur var izveidoties. Jā, es ceru, ka mēs satiksimies arī ar jums kādā no vai nu mūsu meistarklasēm vai kopā kā klausītāji kādās meistarklasēs, jo nebūt tas nenozīmē, ka, piemēram, vokāls, kur jau ikdienā nodarbojas ar mūziku, neiet uz meistarklasēm tieši pretēji. Mēs viņus jau vienkārši vilktini velkam pie sevis. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi visu laiku uzzināt ko jaunu, izglītoties, satikt jaunus cilvēkus un dzirdēt viņu pieredzes stāstus. Jā, nu, kā jau mēs minējām, jebkurš temats ir plašs un vienā epizodē to nav iespējams aptvert, tāpēc, ja ir kaut kas, ko mēs palaidām garām, nepieminējām, nepaplašinājām vai aizmirsām pateikt, mēs esam ļoti, ļoti atvērtas jūsu komentāriem, jautājumiem, uz kuriem atbildēt, tāpēc droši izmantojiet komentāru sadaļu vai rakstiet mums privāti ziņu un būs atkal par ko parunāt. Un noteikti padalieties ar draugiem, kuriem šī informācija būtu nepieciešama un noderīga. Nu, ko vēlam visiem foršu vasaru, lai šie siltie grādi, kuri mums šobrīd aiz loga vilina, arī mūs pavada tā turpmāk, un ar jums jau mēs tiekamies nākamajā epizodē. Parunāsim par vēl ļoti svarīgām tēmām. Piesako un gaid nākamo sēriju. Atā!